Labvakar, RTV skatītāju raidījumā ikdiena. Klāt ir piekdienas vakars. Jau pavisam drīz sāksies aktīvā peldēšanās un ūdens sporta sezona, kas līdzinās ne tikai pozitīvas emocijas un izklaides iespējas, bet arī drošības riskus atpūšoties pie ūdens. Iepriekšējo gadu statistika liecina, ka joprojām ir nepieciešams informēt un atgādināt, kā izvairīties no dažādām traumām un pat lielākām nelaimēm. Pēc Balsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas sniegtās statistikas, peldēšanas prieka pagājušo gadu prasīja 51 cilvēku, ieskaitot 2 bērnu dzīvības. Glābšanas dienas tā uzsver, ka cilvēkiem ievērojot elementārus drošības noteikumus, tā var pasargāt sevi vai savus tuviniekus. Tuvojoties vasarai, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas atgādina, ka ļoti daudz nelaimi arī pērnajā vasarā notika tāpēc, ka mēs paši bijām neuzmanīgi. Atpūšoties, lietojām alkoholu un pēc tam devāmies peldēties, neievērojām drošības noteikumus, ko piemēram paredz dažādi ūdens sporta veidi, nelietojām peldēšanas vestes un tam līdzīgi. Vēl tāda lielā problēma, ko mēs saredzam arī skatoties uz tiem izsaukumiem, uz kuriem mēs dodamies vasaras periodā, ir tas, kad bērni kopā arī ar vecākiem dodas atpūsties pie ūdens tiltnēm, bet vecāki varbūt tajā laikā lasa grāmatu vai iegrimst telefonā un bērni tajā pat laikā dodas peldēties. Tad šie ir tie galvenie aspekti – pārdrošība, alkohols un varbūt tā varētu teikt neuzmanība, kas ietekmē šos te negadījumus un nelaimes, kas notiek vasaras periodos. Sākoties peldēšanas sezonai, iedzīvotājiem jāpievērš uzmanība vienkāršām, bet iespējams dzīvību glābjošām detaļām, neiet peldēties vienam vai alkohola reibumā, kā arī pārliecināties par drošību izvēlētajā peldvietā. Ja par ūdens tiltnēm, tad galvenais ir nedoties peldēt nezināmās vietās. Pirms mēs peldamies, šī vieta ir jāizpēta. Ja peldās arī bērni, tad vecākiem ir jāpārliecinās, ka tā vieta ir droša. Protams, vislabāk būtu to darīt atzītās peldvietās, bet kā mēs zinām, Latvijā un arī šeit pat Vidzemē daudz tādu nav, un mēs dodamies peldēt arī vienkārši zināmās pludmalēs. Tātad pārliecinamies, vai nav bedru, vai nav kādu koku. Atgādinam gan sev, draugiem, paziņām un arī bērniem, ka nelecam uz galvas nezināmās vietās, vispār nelecam nezināmās vietās. Ir kā klausoties, droši vien šķiet tik vienkārši, padomi, bet tos neievērojot arī tad rodās visvairāk šīs te nelaimes. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas speciālists piebilst, ka tikpat svarīgi ir atcerēties par savu drošību arī pirms došanās braucienā ar peldlīdzekļiem, laivām, supiem un citiem. Obligāti ir jābūt glābšanas vestei un peldētājiem ir jāzina arī precīzi savu atrašanās vietu, ja nepieciešama palīdzība nelaimes gadījumā, jo pasakot neprecīzu vietu, glābēji zaudē laiku, lai pēc iespējas ātrāk nokļūt uz izsaukuma vietu. Glābšanas vestē ir jābūt obligāti. Kaut vai, ja cilvēks zin, kad viņš apzinās, ka māk ļoti labi peldēt, bet var notikt arī kāda veselības problēma vai kas tā vesti palīdzēs noturēt virs ūdens. Vestēm ir jābūt obligāti. Ja ir notikusi nelaime uz ūdens, tad pirmais ir jāzvan uz glābšanas dienas tālruni 112. Tad, kamēr glābēji dosies ceļā, tikmēr, ja blakus ir kāds koks vai kāds zars, ja ir iespējams, var padot cilvēkam, lai viņu glābtu, bet ir jāizvērtē risks, ja ir liela straume, pēc situācijas, jo var arī apdraudēt savu dzīvību. Lai pievērstu sabiedrības uzmanību, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ir izveidojis informatīvos video, lai atspoguļotu iespējamos drošības riskus, atpūšoties pie ūdens, reizē aicinot arī vecākus šo pārunāt ar saviem bērniem. Ja īpaši pievēršam uzmanību tieši bērniem, kam tūlīt sāksies arī vasaras brīvlaiks, tad Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta apkopotā pērnā gada statistika liecina, ka vasaras mēnešos pērni noslīka 2 bērni, vairāk apmaldījās mežā un vēl 3 gāja bojā ugunsgrēkos. Kā atzīst Kurzemes TV aptaujātie jaunieši par iespējamiem nelaimes gadījumiem un to, kā sevi pasargāt, tiesot informēti, tomēr nevienmēr ievēro piesardzību. Populārākās traumas, ko bērni gūst vasaras periodā, ir sasituma un lūzuma, kas radušies krītot no velosipēdiem un skrituļdēļiem. Kā stāstīja Liepājas reģionālās slimnīcas traumpunktā, joprojām ļoti liels skaits bērnu vasaras sezonā nonāk ārstniecības iestādē, jo netiek lietot aizsarglīdzekļi, kā ķivers, ceļu un elkoņu sargi.
Bērni jau visu laiku gūst kaut kādas traumas. Ja bērni visu laiku šūpojas ar šūpolēm un lēka pa batūtu, piemēram, ja ļoti bieži traumas tas ir. Jā, piemēram, vienkārši sākoties sezonai ļoti pieaugtas traumatismi. Ja. Mūsu slimnīca nav tādas statistikas, to mēs vienkārši redzam pēc savas pieredzes. Aizvadītajā gadā vasaras mēnešos noslīkuši divi bērni, savukārt seši apmaldījušies mežā un arī elektrotraumas guvuši sešas mazgadīgas personas. Kopumā pērn ugunsgrēkos bojā gājuši trīs bērni. Lai gan nelaimes skaits gadu vidēji ir nemainīgs, tomēr Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests informē, ka pozitīva tendence ir bērnu spēja pareizi reaģēt krīzes situācijās. Ja bērnam ir pastāstīts, kā rīkoties, negadījumā vai situācijā, kas varētu viņu apdraudēt, viņš ļoti labi ar to spēja tikt galā. Paši jaunieši TV Kurzemē atzina, ka katru gadu skolā un arī ģimenē tiekot pārunāt drošības jautājumu un to, kā rīkoties, ja nokļuvuši nelaimē. Tomēr pēc viņa teiktā, esot draugu kompānijā, drošība ir tas, par ko domā vismazāk. Ir bijis, kad vasarā esmu ļoti neuzmanīga, un pēc tam mēs pēc vingrošanas ļoti nogurus. Es gāju pa ielu. Nolēmu, nu labi, paskraidāšu, aizķēros, nokritu pie zemes, mašīna gandrīz nobrauc, bet pie reizes vēl salauzu roku. Es uzskatu, ka es biju vainīga, taču es zināju, ka es esmu nogurus, bet es tik un tā skrēju, taču gribējās jautrību. Man bija vienalga pasakām. Skatoties kādu kompāniju, citreiz jau aiziet uz vietām, kur nedrīkstiet, un tad notiek kaut kas ojoj. Ja tu gribi kaut kur skraidāt un tādā garā, dar to prātīgi. Ja ne, varbūt daudzi traumas, daudzas traumas. Un slimnīca apmeklē, tas būtu dīvaini vasarā. Ugunsdzēsē glābēji un mediķi kārtējo reizi atgādina pārunāt ar bērniem pirms garajām vasaras brīvdienām drošības jautājumus. Tāpat viņi norāda, vērojot statistiku, var redzēt, ka ne tikai bērni, bet arī pieaugušie siltajā laikā joprojām gūst ļoti daudz traumu, jo neievēro elementāras drošības prasības. Monskuj, Elvis Puķevits, TV Kurzeme. Kocēnu novadā bērnu dārznieku vecāks šondēļ pārsteidza ziņa par bērnu pieskatīšanu vasaras sezonā un tam piemēroto samaksu – teju 5 eiro dienā. Tas izraisīja neizpratnes pilnus ierakstus sociālajos medijos, uz ko reaģējot, domē tika sasaukt ārkārtas sēde. Kā tas risinājās tālāk, to skaidro kolēģe Ilanda Bražinska. Kocēnu noliet doma 23. maija sēdē pieņēma lēmumu jūnijā un augustā Kocēnu novada pirmskolas izglītības iestādēs nodrošināt vasaras grupas. Lai arī jūlijā šāds pakalpojums netiek nodrošināts, tomēr tas šoreiz neizraisīja tik lielu sašutumu vecāku vidū, kā tas, ka par to tiek prasīta samaksa. Piemērotā maksa par bērnu pieskatīšanas pakalpojumu ir 4,75 € dienā. Daļa no tā ir par ēdināšanu, bet daļa par bērna pieskatīšanu. Vecāki aprēķinājuši, ka tie ir teju 100 € mēnesī, ja divi vai trīs bērni, attiecīgi 200 vai 300 €, pie kam vasaras sezonā pašvaldībā piemērojumā atlaide daudz bērnu ģimenēm nedarbojas. Šis lēmums novada domes mājaslapā un vietnē Facebook publiskots gandrīz nedēļu vēlāk. Un, kas ir vēl interesantāk, vietnē Facebook rādās, ka tas ir publicēts jau nākamajā dienā pēc tā pieņemšanas, lai gan vecāki norāda, ka tā nav tiesa. To varam viegli pārbaudīt, apskatot ierakstu un tā vēsturi. Un te varam redzēt, ka tas ir publicēts 29. maijā. Kā tas iespējams? Elementāri. Jebkuram ierakstam mēs varam nomainīt tā publicēšanas datumu. Atgriežoties pie bērnu dārza tēmas, jāsacina, ka šī samaksa, kas ir teju divreiz lielāka nekā iepriekš, jāveic priekšapmaksā. Tātad vecākiem ir vien būtībā divas dienas laika. Tas raisīja milzīgu vecāku iebildumu vilni gan turpat Facebook lapā, gan savstarpējās sarakstēs. Mums WhatsApp grupās bērnu dārzā, katrai grupiņai ir WhatsApp grupa šajās grupiņās. Tas nonāca arī Facebook dažādos... Arī Kocēnu mājaslapā, manuprāt, jā, tā kā, nu jā, tas diezgan plaši un strauji aizgāja. Neizpratni bija par to, ka vienkārši šis lēmums nāca pēkšņi, ka publiskā vidē parādījās šī informācija, ka ir bijis tāds domas lēmums un ka viņš stājās jau spēkā ar pirmdienu. Un tāpēc arī bija šis pārsteigums par to visu, jo, ja tas viss nāktu laicīgi, tad tam varētu sagatavoties. Šobrīd tas nāca pēkšņi, ka tev divreiz vairāk bez mums būs tūliņi jāmaksā par bērndārdzu, jā, un tāpēc arī, jā, ir vecāks sašutums, un līdz ar to arī mans sašutums, jā,
kā vecāku pārstāvim. Uz šiem ierakstiem reaģēja arī Kocēnu novada dome, 30. maijā sasaucot domes ārkārtas sēdi. Sēdē piedalījās arī vecāku pārstāvi, vēloties uzzināt, kā tika pieņemts lēmums par samaksas piemērošanu bērna pieskatīšanai. Kocēnu novada domes priekšādātājs Jānis Olmanis skaidro, ka līdz ar šo lēmumu bija jāpieņem lēmums par ēdināšanas pakalpojumu sniedzēju, tāpēc kopējās cenas straujajam kāpumam netika pievērsta tik liela uzmanība. Jautājums bija steidzamības kārtībā, kur vajadzēja pārvērtēt un vajadzēja vairāk laika, lai iedzinātos sakarā to, ka iepirkums mums uz ēdināšanu beidzās salīdzinot ļoti neilgi. Un tad bija ļoti grūti atrast to kopējo to summu, cik tas varētu izmaksāt, un tā formula bija sagatavota tieši uz sēdi, un tad arī pirms tam nebija īsti diskusijas ne savā starpā, ne arī varbūt ar, kā šobrīd ar mērnās vecākiem un viņu viedokļu uzklausīšanu. Domes ārkārtas sēdē iepriekšējais lēmums par vecāku maksas noteikšanu par bērnu pieskatīšanu pirmskolas izglītības iestāžu vasaras grupiņās tika atcelts. Pagājušā sēdē, tas ir pagājušā nedēļā, mēs pieņēmām lēmumu, kuru nebijām īsti izrunājuši un varbūt pilnīgi līdz galam izvērtējuši. Un šobrīd mēs šo lēmumu atcēlām. Un, protams, tālāk tad atkal, ka, ja būs kāds izmaiņas, mēs laicīgi mēģināsim jau konsultēties un runāt, un lai tādu liekas priecu šajā stresēnē laika neradīt ne sev, ne pārējiem. Līdz ar šādu lēmumu situācija ir atrisinājusies, un gan vecāki, gan Kocēnu novada domes pārstāvi ir nonākuši pie vienota risinājuma, kas apmierina abas puses. Ilanda Bražinska, Rēnis Žagariņš, Emots Maskovskis, Vidzemes televīzija. Un nu pievēršamies citiem tematiem. Izrādās, ka Talsu novada muzejā var arī zvejot. Par to ir parūpējušās Talsu otrās vidusskolas skolnieces, izveidojot mācību nodarbību pērļu zveja. Tajā ikvienam ir iespēja iepazīties ar izcilām Talsu personībām, veicot dažādas uzdevumus. Vai zinājāt, ka Talsu novada muzejā var arī zvejot? Teikšu godīgi, es to nezināju, bet Talsu otrās vidusskolas meitenes ir parūpējušās par to, lai ikvienam būtu iespēja nozvejot Talsu pērles. Talsu novada muzejā uz pirmo pērļu zvejas nodarbību bija ieradušies Talsu otrās vidusskolas 8. Klases skolēni. Komandām bija jāatpazīst un jāizvēlas muzeja krājuma priekšmeti, kas saistīti ar dziedātāju Interu Gusuli, šķēpmetēju Rolandu Štrobinderu, komponistu Raimondu Tigulu, dzejnieci Maju Laukmani un mākslinieci Gunu Millersoni. Tiešām uzzināju daudz par šiem cilvēkiem, ko es arī iepriekš nebiju zinājusi. Un katrā ziņā ļoti interesanta nodarbība, ir ļoti izglītojoša un es ceru, ka atkal būs šādas nodarbības un es iesaku arī citām skolām izmēģināt, jo skolā varbūt šo nevar uzzināt, bet ārpus skolas nodarbības tiešām ļoti izglītojoša un interesanti. Kas tev šodienas labāk patika? Ka varēja izpausties radoši, prezentēt un uzstāties klasei un arī citiem cilvēkiem priekšā. Īstenībā Talsu ir lepni, ka mums šādas pērles ir un mēs varam priecīgi būt un tikai gaidīt vēl jaunas pērles. Un, piemēram, ka mūsu pērle bija Raimonds Tiguls un mēs uzzinājām jaunu informāciju par viņu biogrāfiju un bija arī interesanti klausīties, ko citi ir sameklējuši un pastāstīt par savām pērlēm. Viss interesantākais likais tas, ka mēs muzejā varam izmantot tehnoloģijas un kā piemēram balss ierakstu, kad viņi pasaka savu uzdevumu un motivē, lai izdodas. Lai nodarbība notiktu, 4 Talsu otrās vidusskolas meitenes apmeklēja 2 Imanta Ziedoņa muzeja rīkotās ievadlekcijas un pēc tam savu ideju pieteica konkursam Ideju pavasaris. Tāpat meitenes uzrakstīja pieteikumu Talsu novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursam un saņēma finansiālu atbalstu nodarbības rīkošanai. Lai parādītu to, ka muzejs ir drusciņi arī interesantāks nekā atnākt un vienkārši apskatīties, ka šeit arī ir iespējams kaut kur piedalīties kaut kādos projektos un mācības stundās. Cerēsim, ka arī tas paliks muzejam nākotnē un arī tūristi varbūt pat interesēsies par šādu pasākumu. Manuprāt, ļoti interesanti un radoši pavadīt laiku kopā kaut vai ar ģimeni. Nodarbības tapšanas process ir bijis radošs un laikietilpīgs. Jaunietis ir pateicīgas, ka Talsu pērles bija tik atsaucīgas un neatteica ierakstīt audio ar uzdevumu, kas jauniešiem jāveic. Pie Tiguļa mēs bijām mājās, personīgi paprasījām un viņš atsūtīja mums ierakstu no Rīgas.
Interbusu, mēs sazinājāmies messengerī, un tas notika arī diezgan ātri. Ar Gunu mēs satikāmies šeit muzejā, arī diezgan ātri pielikām telefonu, apmēram, lūdzu ātri ierakstīt. Jā, Rolandas treniņā satika, viņš pat piekrita ierunāt audio. Un Maiju es satiku vienā citā nodarbībā, kad man bija ar viņu tikšanās, tad viņa arī piekrita ierakstīt. Es vienmēr teiktu, ka jaunieši ir brīnišķīgi un Talsos tas cit īpaši. Man liekas, jaunieši ir atvērti, atsaucīgi, radoši, izdomas pilni. Galvenais, lai ir kāds, kas viņus varbūt pavisam nedaudz saka, jā, tu to vari, un viņi paši vienkārši brīnišķīgi darbojas un brīnišķīgi strādā. Konkursā Ideju pavasaris Talsu novada muzeju jaunieši izvēlējušies kā visbiežāko pasākumu norises vietu visā Latvijā. Muzejā notika Talsu valsts ģimnāzijas jauniešu veidotā nodarbība pedagogiem un nodarbība par akciju Kamparkalns. Baiba Demberga, Anete Ošlie, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Un noslēgumā vēl arī kāds kultūras jaunums. Vokālā grupa Latvian Voices, atzīmējot savu pastāvēšanas 10 gadu, jau otro vasaru atgriežas Valmierā. Tikai šoreiz Latvian Voices meitenes atgriežas ar grandiozu ieceri – akapella festivālu, aicinot Latvijas un pasaules slavenākos akapella ansambļus. Pirms gaidāmā festivāla Latvian Voices organizētajā koncertu lekcijā valmierieši tika iepazīstināti ar to, kas ir akapellas mūzika, tā skanējumu, daudzveidību un vēsturi, kā arī apmeklētāji varēja dzirdēt grupas paraugu demonstrējumus, klausoties Emīla Dārziņa melanholisko valsi akapellas aranžējumā. Jā, tur jau tā lieta, ka mēs ļoti bieži vien, kas ir saprotams, mēs īsti nezinām šašķirības starp akapellu kā tikai dziedāšanu, kas mums ir augstā līmenī kora mūzikā, bet nu jā, mums kā grupai uzkrājušo pieredzi ārpus Latvijas ir nācies secināt, ka tas ir arī kā atsevišķi žanrs. Un zinot to, ka mums Latvijā ne tikai labi kuri, bet mums ir ļoti labi vokāli ansambļi, mēs vēlētos šiem ansambļiem tikai dot šo iespēju uzzināt dažādus knifiņus, kas viņu muzicēšanu var padarīt, nu, es teiktu, tādā jau pasaules akapela kultūras līmenī. Es domāju, ka daudz nemaz nezinu, pat nevar iedomāties, ka jebkurš mūzikas stils ir iespējams akapela žanrā. Mēs šobrīd ļoti aktīvi ceļojam pa Latviju, projektu skolas somu ietveros, un mēs bērniem stāstam visu šo informāciju. Un tad mums ļoti patīk redzēt tās sejas, tad, kad bērni skatās šos video piemērus, ka tiešām smago metālu izpildu rock mūziku, un arī ļoti iemīlēto hip-hop mūziku izpildu akapela. Saprotu, ka cilvēkiem ļoti patīk, jā, dziedāšana, tas izteiksmes veids un kam ir tā varēšana, tad tie dažādie stili, ko spēja akapela dziedātāji izdziedāt, nu, fantastika. Tas ir skaisti un interesanti, it sevišķi tie dažādie veidi, mūzikas veidi. Valmierieši ir vienīgie, kuri ir dzirdējuši, man liekas, ka pilnīgi visas Latvian Voices dziesmas. Ir dzirdējuši visas mūsu programmas un nu jau mums ir tā sadarbība ir daudz ciešāka un mēs šeit turpmāk bāzēsim savu akapela festivālu. Sešotne ir gandarīta par izveidojušas saikni ar Valmieru. Sadarbība ar pilsētas pašvaldību jau iezīmējās pagājušo gadu, kad noritēja Latvian Voices organizētās meistarklases, kur vietējie ansambļi varēja apgūt akapellas prasmes ārzemju vokālo pedagogu pavadījumā. Viss skaistākais šajā visā pasākumā ir tas, ka tu nezini, ko sagaidīt, un tas vienmēr ir tikai tāda jauna grāmata, ko tu atver. Bet ņemot vērā iepriekšējo gadu pieredzi, tad tas skaistākais, ko mēs izrāmies, apmaināmies ne tikai mēs ar savām zināšanām un ar savu pieredzi, bet mēs apmaināmies ar šo savstarpējo cilvēcīgo satikšanu. Mirkļa burvība, jo mēs ļoti daudz ko arī radām šeit pat meistarklasēs uz vietas. Mēs radām jaunu mūziku, mēs satiekam jaunus cilvēkus, mēs paplašinām savus kontaktus. Šis laiks grupai ir īpašs. Ne tikai tiek izziņot festivāla norise, bet koncertu lekcijas apmeklētāji varēja iepazīties ar grupas jaunpienācēju Unu Stadi, kura piedzīvoja savu debiju uzstājoties Latvijas Voices sastāvā. Meitenes man uzrunāja, kad uzrunāja, ka viena no meitenēm dosies citur. Es sākumā pat tā kā teicu nē, jo man šķiet, ka esmu pārāk aizņemta, un bija arī ar dziedāšanu.
uz kuru es ierados, un arī teicu, ka es esmu tikai šeit, ja nu galīgi, nekā savādāk nevar. Bet te nu es esmu. Nu, protams, kas ir milzīgs pagodinājums dziedāt ar šo sastāvu. Tas ir tomēr Latvijas viens no vadošajiem sieviešu akapela ansambļiem. Augustā, trīs dienu garumā, klausītājiem būs iespēja izbaudīt, kā pati organizators saka, dažus no pasaulē prestižākajiem akapelas māksliniekiem, īpaši izceļot ārvalstu grupu no Zviedrijas, kuras sastāvā ir bijušais kosmos grupas dalībnieks Jānis Strazdiņš. Toties festivālu noslēgts pats meiteņu koncerts ar meistarklašu dalībnieku iesaisti. Ar šo stāstu es no jums šovakar atvados un novēlu patīkamas brīvdienas. Visu labu!